Ziemas sapnis. Ap pusnakti laiks jau tavs pēdas sniegā dzēš, bet tu jau guli, aiz sevis atstājot ēnas. Bet es savas domas tavā virzienā sūtu pa makoņu pastu, lai nekavē laiku. Ik mirklis pavadīts starp taviem sapņiem, kā puse mirkļa esot blakus tev. Es ceru tavos sapņos jaukties, griezt pasauli tev otrād, lai nezinu, kur ej, kur bija, tik to, ka esi te, kur sniega. Tavu silto smaidu gaidu, draisku liesmu deju vaigos, piemiedz aci garām ejot, dod mīlestībai iespēju kaut vienu.